neaugšot vairs tik daudz labības kā pašreiz. Bet ar visu to, kādreiz to ir uzmāca stingri apsolījis, viņi gribot atkal pie saviem ļaudīm atgriezties. Tad viņi atkal apklusināšot vērus un no jauna apveldīšot zvenieks ar bagātiem lomiem. Jūras māca Sidra balsī tā teikusi. Atvedīsies no zvenieku un pazudus ūdenī. Tāda dzīva liecība, gribat ticēt, gribat ne, par mūsu jūras māti, bet ja cilvēki tic Bībelē, tāpēc, lai mēs lībieši neticētu savai jūras mātē, par kuru vēl joprojām cilvēki atcerās un stāsta pasakas. Runājot par to, kāpēc mēs šeit visi esam pulcējušies un kāpēc mums vajadzētu pulcēties vēl, kas vēl. Droši vien mums vajadzētu vienoties par pamatiem, lai mēs iesniegtu kaut kādas rezolūcijas, iet tālāk izglītības sistēmā un darīt vēl kaut ko. Mums jāvienojas par pamatiem. Tas ir latviskā dzīveziņa, ko mēs ar to saprotam. Un tad, ka mēs pēc iespējas vairāk cilvēku tad vienosimies, tad arī vieglāk būs aizstāvēt mums kopīgās intereses, lai Latvijā sveši ļaudis nediktētu kā mums pašiem domāt, kā mums gribētu mūsu bērnus audzināt. Par to aicinu jūs padomāt, jo šodien mēs vēl sapulcējušies ne tūbi nesam. Tam, lai teiktu, ka mums ir kopīgs skatījums uz šīm pamata vietām. Paldies un jautājumu. Jā. Es būtu gribēt uzdot jautājumu, bet dokumentēt iepriekšējo jautājumu. Jā. Manā prātā, es neesmu pētījis nevienu otru vēsturi. Tas man pārliecinās, ka lībiešiem ir vismaz 10 argumenti, apgalvo, ka viņi ir pirmie. Tikpat pārliecināts esmu, kad ir 10-20 argumenti teikt pretējo. Bet jautājums, ka vispār par to mums ir jādiskutē. Jo es domāju, ka šis piemērs, kā tu tikko teici, ka īstenībā notiek skalda un valdi, lai tie trešie diktētu savus noteikumus. Paldies, un es gribu tikai atbildēt. Es gribu atbildēt vēl papildināt, ka mums nav jābaidās arī no lībiskā latviskajā. Jo šeit noteikti ir vēl daudz ko izzināt un papildināt mūsu baltu sajūtas ar somu briskajām. Par šo aicinu jūs aizdomāties. Paldies.